Tā. Cienējo deputāti, lūdzu, izslēdzam mobilo telefonu skaņu. Un noņemam, ja ir ieslēgts vibro signāls, labāk tos telefonus noņemt no galda, jo tās traucē ierakstam, pēc tam viss ir dzirdāms un vibrē. Igor, tas uz tevi tā kā vairāk attiecās. Nu, viņš tev tur nepārtraukt vibrē pa galdu, nu, kur tu mums te vibrators saliek visu. Tā, ko darīt? Nu, ko ieliec kabatā, lai viņš tev kabatā vibrē? Esam 6 minūtes pagaidījuši. Visi, kuri vēlējās noteikt uz sēdi, ir ieradušies. Mums ir, sākam ārkārtas sēdi. Otrajā lasījumā skatām jautājumu par kultūras aģentūra direktora iecelšanu amatā. Mums piedalās viens no iedzīvotājiem, kurš ir izteicis vēlmi izteikties. Kā deputāti par to? Man īsti iebildumi nav, nu kāpēc? Kā ne? Tad, kad sāksim debats, tad varam dot vārdu. Skaidrs, labi. Tā, nē, tagad sāksim, mēs paaicināsim vēl tagad. Tad kāda būtu šobrīd kārtība? Manuprāt, debatējam, pēc tam balsu skaitīšanas pārtraucam debats, nu, par izskatāmo jautājumu, jo šobrīd ir. Ja kādam ir ko teikt, tad ir debats, atklāja debats par šo jautājumu. Varbūt, ka pirms debatēm es vēl izteikšu kādu savu viedokli, jo šobrīd mēs ceram, kad atrisināsim šo samilušo jautājumu ap kultūras aģentūru, kas ir jāatrisina, kas ir sadalījies, šobrīd ir tā, ka ir kultūras darbinieki un iedzīvotāji tiek dalīti un sadalījušies ir divās grupās. Grūti pat ir saskaitīt, cik kurš par kuru ir noteikti sacensība, kurš par kuru savāks vairāk paraksts, kurš kaut ko kādam pierādīs, bet darbs jau no tā neuzlabojās. Tas tikai rada lieku ažiotāžu un lieku satraukumu un darbu darbiniekiem darīt ne to, kas viņiem būtu jādara. Manuprāt, pārmaiņas kultūras dzīvē ir vajadzīgas, tiešām kultūra mums ir pietiekama augstā līmenī, bet saku vēlreiz visiem. Līdzšinējā kultūras dzīve man tomēr asociējas ar noslēgtu loku kādā konkrētā iestādē vai kultūras namā vai tur, un tālāk par šī kultūras nama sētu, cilvēki neredz, jau vispār jau redz, bet negrib redzēt. Un tās pārmaiņas, kādas ir iesāktas ar aģentūras reorganizāciju, kur ir tomēr nepieciešama, pie šī reorganizācijas plāna, es domāju, ka mums būs jāatgriežās tuvākā laikā, kad ja šodien mēs apstiprinām direktoru, un tas gribētu no jaunā direktora skaidru salikt plānu, kas ir maināms šajā sakārtotajā plānā, ja dzīve parādīs, ka viņš varbūt nav īsti pilnīgs. Un mēs vēlreiz to skatām domē, kopā apstiprinot kultūras aģentūras nolikumu, nosakot pāraugošās institūcijas par aģentūru. Un sākam visiem kultūras darbiniekiem ir jāstrādā. Ja kāds negrib strādāt, viņš drīkst nestrādāt. Šajā vietā. Un pietiek taisīt intrigas un dažādas nepakļaušanās akcijas, kādas līdz šim ir bijušas dažādā veidā izpaudušās. Tika aicinu, kuram ir ko izteikties, vai dodam vārdu klātesošajiem. Jo pretendentus mēs esam uzklausījuši, ieradies šobrīd ir viens, un ar dokumentiem iespēja iepazīties visiem ir bijusi. Viens balsošanas procedūra ir notikusi, tagad ir jānotiek otrai. Un ir jāsākās darbam. Pietiek, vienreiz pietiek. Tā, lūdzu, deputāti. Vai kādam ir? Marek kungs, lūdzu. Es varbūt turpinot pirmajā lasījumā aizsākto tēmu, ka man īsti nebija skaidrs, kā no šiem 29 kandidātiem tika izvēlēti 6, kāda bija šī procedūra. Varbūt kāds var
izstāstīt un paskaidrot. Tātad pats sākums šim te visam procesam, jo kādēļ tādi kandidāti, kuri ņemot vērā tātad sludinājumu un konkursu nosacījums tika, tātad netika iekļauti šajā sešniekā, kādēļ tā, kāds ir pamatojums, jo to mēs varam pēc iesniegumiem redzēt, kad ir arī labāki kandidāti, ja? Tātad ņemot vērā publiski, tātad Tā, kurš tu vēlās izteikt? Arnolds Kēsters varētu atbildēt, pēc tam arī var precizēt, ja Arnolds kaut ko nepateiks, kāda bija kārtība. Pat cik es arī biju komisijas loceklis, tad es varu izstāstīt tīri no prakses, kā tas viss notika. Tātad bija šie iesniegumi, 29 pretendenti, un visiem komisijas locekļiem bija iespējas iepazīties ar šiem dzīves rakstiem, ar visiem pamatojiem dokumentiem, kas apliecina viņu pieteikumu iemeslu un mērķi. Šiem konkursām, jā, tātad visi šie komisijas locekļi to visu izskatīja un deva savu tādu iekšēju atzinumu, kurā viņš tika speciāli tā tabula bija, kur mēs atzīmējam katrs savā redzījumā, kur būtu tātad vēlams uzaicināt uz otro kārtu, uz šo dialogu, un tātad bija šie 5-7 cilvēki aptuveni tā, lai nebūtu, neaizskavēt domas darbu laiku, un tiešām no šie lielo kandidātu klāsti varēja katrs izvēlties šos 5-6 cilvēks. Līdz ar to šī iesniegtā informācija tika apkopota, un bija sasaukta visi komisijas locekļi pirms šīm jo konkrētu pretendentu debatēm, un bija paziņošie rezultāti, kur augstāko punktu skaitu, tātad tie katrs, kas apliecināja to, kad vēlās šo cilvēku tātad redzēt šajā otrajā kārtā, bija saskaitis šie punkti, un tad tika izvirtīti 6 kandidāti, kuri visvairāk iegūšos šos punktus, ko katrs neatkarīgi iepazīstos materiāliem izdarīja. Un tālāk jau bija komisijas darbs, tātad bija uzaicināt šie 6 cilvēki, paziņots, kad notika šī pirmās tikšanās reizes, tātad tā bija pirmdienas diena, pūkstens 14.00, un tā sākās darbs. Tā, papildinot Arnoldu, es varu pateikt, 6. jūnijā, Antoņienai Grigalei, Aivaram Liškovskim, Ilgonim Leišaniekam, Igorim Maļinauskas, Jurim Jerumam, Jurim Krūmiņam, Arnoldam Keistram, Ivanam Piktovam, Robertam Jurķim un Gintai Loginai tika izsūtīti šie dokumenti, kādas es šodien pasūtīju visiem deputātiem, ar tabulu, kurā tabulā katrs līdz 20. Datumam atzīmēja, ko aicināt, ko iespējams aicināt. Un 20. Datumā komisija sanāca uz pirmo sēdi 20. Jūnijā, kurā saskaitīja tos pretendents. Nebija noteikts, vai tie būs 6, mēs to sākumu varēja arī vairāk, bet saskaitīja tos pretendents, ja pareizi atceros, kuriem bija vismaz 6. 6 no šiem cilvēkiem bija izteikušies, kad viņus aicināt. Tos mēs arī uzaicinājām. Tad tika izlēmts, ka 27. Un 28. Notiks sarunas ar šiem pretendentiem. 3 pretendenti 27. 3 pretendenti 28. Pēc tam aizklātā balsojumā, kur uz lapas bija sarakstīts 6 pretendentu vārdi, un katram. Un katrs no komisijas locekļiem varēja nobalsot par šiem pretendentiem 10 balvu sistēmā. Un balsojuma rezultāts, izvērtēt pretendents aizklāt balsojot, tika iegūt šādu rezultātu. Jānis Daugulis 43 punkti, Oļģerts Lēnīgs 51 punkts, Artis Miltniec 46 punkti, Signis Niedi 70 punkti, Lilita Lauskiniec 24 punkti un Arturs Ansāns 72 punkti. Ņemot vērā to, ka divi pretendenti, kuriem bija 70 un vairāk punktu, pārsniedz pārējās jau diezgan nopietni, mēs komisija lēma uz domas sēdi virzīt divus pretendentus. Tāds bija atlases princips. Katram no šiem manas nosauktajiem cilvēkiem bija 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 cilvēkiem bija un vēl personāla daļas vadītāji, kur 11. Katrs no šiem atzīmēja tos, kurus uzskatīja iepazīstoties ar dokumentiem par nepieciešamu
aicināt. Dokumenti visi, šī te tabula ar atzīmēt, ar kur katrs kā ir atzīmējis, ir pieejama personāla daļā. Ja kādam ir interesi, ar to var iepazīties. Visi komisijas dokumenti ir pieejami. Tur var redzēt, kurš no šiem kuru pretendenti ir ierostājis aicināt. Bet sevs var pateikt, ka tos, ko bija atzīmējis no tiem, uzaicināja tikai divus. Bija atzīmējis arī citus. Un arī bija dažādas uzskatas. Tā, Arnolds vēl gribēja, ko teikt, lūdzu? Nu, es gribēju teikt arī, kad man no, teiksim, no tiem, ko es atzīmēju, jā, kurus es uzskatīju, kad nu, vajadzētu būt šis, šim diskusijai, tad tālāk arī bija tikai viens cilvēks. Te trāpīju. Bet, nu, vairākums ir vairākums, un, nu, tādi ir šie principi, diemžēl. Lai šādnieku kungam lūdzu. Paldies. Nu, es nebiju domājis runāt, komisija bija komisijas, esmu teicis, ka tās saturs man nav jāatstāst, kā bija, bet, ja stāstu par prognozēm, tad man bija vistuvākās prognozes, jo nepaņēma Ilzi Reinholds, tā vietā paņēma citu, pārējie man sakrita precīzi. Paldies. Tu biji precīzāk atlasījis. Tā, vai varīgi kungs lūdzu? Es tā diskusē varbūt, kā Geks kungs saka, atslodzē. Tātad mums ir divi kandidāti, abi ļoti labi. Es saprotu arī pirmajā balsojumā. Tas parādījās, kad ir daudz atbalstītāji arī otram. Vai mums nebūtu liederīgi nepazaudēt otru kandidātu vai direktoru vietnieku amats? Šajā brīdī atbrīvosies, vai nav liederīgi viņu piesaistīt šai lietai? Tā, Jeruma kungs var atbildēt? Ja īsti var komentēt, tad pēc būtības tas jau ir šī te vadītāja, ko mēs ievēlēsim kompetences jautājumus. Bet es piekrītu Valtam, kad cilvēks tiešām ir perspektīvs un spējīgs, un pie tam tā ir joma, kas manā skatījumā gluži pilnīgi nav pārklāta mūsu novada teritorijā, un mums būtu vērts tiešām sadarboties turpmāk ar Signi. Arī man gribas Valtam piekrist, es jau arī abiem pretendentiem šorīt no rīta teicu, ka es gribētu redzēt viņus abu strādājot komandā, neskatoties, kurš būs kurā statusā. Jā, un es arī piebildīšu to, kad mēs uzklausījām pretendentu citus, jā, tad priekšsēdētājs arī gan arī visiem uzdeva tādu jautājumu, vai viņi nevēlētos gadījumā, ja piedāvās kā citu iespēju darboties pašvaldības labad, vai viņi var saskatīt to, kad viņi varētu arī darboties tādā citā nozarē vai līdzīgā. Un patiesībā gan arī visi teica, ka jā, tātad mēs jau tā kā ieskatījāmies, jā, un tiešām ir ļoti daudz labi cilvēki, kur varbūt tās ir šīs rezerves, kuras varbūt varēs izmantot. Jā, paldies. Vai vēl kāds? Tad dodam vārdu, lūdzu. Nosauciet vārdu, uzvārdu mikrofonā. Nē, Rumbina, apsēžoties mikrofonā, lai var redzēt. Labvakar, Laura Rumbina. Es, principā, es varētu teikt, ka es pārstāvu vēlētāju viedokli, un es esmu no Ķekavas jauniešu padomes. Īstenībā šodien visu dienu es pavadīju kopā ar jums, droši vien jūs pamanījāt, un pēc tam, ko es darīju pēc šīs sēdes, es biju izgājis ārā pastaigāties ar bērnu, un īstenībā es satiku ļoti daudz cilvēkus, un visi kā viens, kas nāca pretī, bija, kas man ļoti izbrīnī skatījušies šo domas sēdi. Un īstenībā visi šie cilvēki bija ļoti sašutuši par to, kāds bija pieņemts lēmums un par to, ka, teiksim, neviens nav uzklausījis vai kaut kādā veidā pat pajautājis viedokli vēlētājiem. Īstenībā arī daudziem bija pārsteigums, ka šīs, tā sauktas, nu, vēlēšanas, teiksim tā, notiek šodien. Daudz par to nemaz nezinu. Un īstenībā bija tāds lūgums man, vienkārši, tā kā es šajien braukšu, man bija lūgums likt, vai lūgt, pareizāk sakot, deputātiem attapties un padomāt, kā vēlētāji acīs izskatās šis balsojums un par to, ka, nu, tomēr priekšā pēc kaut kāda laika būs atkal vēlēšanas, kā jau es dzirdēju šodien, man liekas, Adata kungs par to arī teica, ka tomēr vēlētāji visu atcerās un lūdzu paturēt to prātā. Tas arī viss, ko es vēlēju teikt. Paldies! Platper kungs, pirmo reizi. Jā,
Es domāju, ka es neko jaunu nepateikšu, bet jo ir sāpīgi, godīgi sakot, runāt šajā situācijā, kāda ir pašlaik izveidojusies, jo par to, ka klātsošais kandidāts, kas tagad jau labi zina, ka viņi ievēlēs, ja, par to jau priekšētāji kungs runāja, tad, kad mēs tikāmies četri cilvēki kabinetā, ka vienīgais, es biju pirms, man liekas, pusotru vai diviem mēnešiem, ka vienīgais viņš saredz kandidāts, kas te kaut ko varēšot ieviest kārtībā, tas ir tikai Artūrs Ansons. Un no tā brīža viss, kas te notiek, tas šis teātris arī, ja, ko mēs te mēģinam, man ir varbūt drusiņi mēs pie prāta un pie tāds apskaidrības, ja, ir noteikti katram procesam ir kaut kāda sarkanā līnija, kuru it kā nu nevajadzētu pārkāpt. Ir, var elastīgi darboties un mēģināt izteikt savu viedokli, argumentēt viņu, ja, aizstāvēt, un tās ir mūsu katra tiesības, ja, un mums ir jāieklausās jebkurā viedoklī, pat varbūt ne visai patīkamā, bet katrā gadījumā ir jāieklausās, kāpēc šāds viedoklis vispār pastāv. Un es domāju, ka reti kur konkursa rezultātā tik daudz negatīvi pateiks par pretendenti, ja, un varbūt tā ir mūsu Latvijas vislielākā nelaime. Viņu tomēr ieliek amatā. Viņu ieliek amatā, ja, jo, lūk, tā esot man vispareizākā vērtība, ja, bez kuras nevar iztikt. Ja. Es domāju, ka mums diezgan daudz ir labu speciālistu, komunicēšanās spējas, kurām ir ļoti augstā līmenī, kuri paši māk atrisināt savas problēmas. Ja, var jau teikt, es savu darbu novedīšu līdz galam, ja, vien kaut vai pa līķiem es iešu. Ja. Bet vai tas ir vajadzīgs? Varbūt, ka tas sagrautais, kas būs, ja, viņa darbības rezultātā, būs daudz smagāks zaudējums Ķekavas novada kultūrai. Jo tas, ka te ir lielas iebildes pie tam, jo mēs ignorējam 1700 cilvēku viedokli viens. Var jau teikt, ka tur bija pusi apmuļķot, ja, un demagoģiski savaņģot, lai viņi to tā darītu, sanākt, ja. Bet ir goda pilsoņu vēstuli, nu, kur es nezinu, neviens deputāts no klāsošiem nav stimulējis šīs vēstules tapšanu. Viņi uzrakstīja, ja, ka viņi vienkārši iebilst tie Ķekavas goda pilsoņi. Varbūt balošu deputātiem tas ir pilnīgi tukša skaņa, bet tie tomēr ir viena no tādiem nu, redzamākiem Ķekavas iedzīvotēm. Arī viņi ir, nu, godīgi sakot, nesaprašanā par to, ka domes atklātajās sēdēs tik daudz negācijas tiek pateikts, ja, un tik un tā tiek balsots, ja, pozitīvi, ja. Tas ir viens. Atceroties iepriekšējo konkursu, ja, es līdz šim uzskatu, un tas ir mans viedoklis, un arī man daudz juristi atgādina, arī iepriekšējais konkurs, kurā tika štāls ievēlēts, ja, ir nelikumīgs konkurs, tāpēc, ka trešajā kārtā tika cilvēks piesaistīts, kas nav izgājis pirmās divas. Ja, nu, kurš, nu, pasakiet, kurš jurists jums pateiks, ka tā ir prakse Latvijā? Kā tā vispār varēja būt? Ja? Un tas pats arī šodien, ja, ir. Ja, ir atcelti lēmumi ministrijas juristus atziņas, ja, kad ir, nu, kaut kas nav kārtībā, kaut kas varbūt tas pataupīties drusiņu vairāk papētīt un tad balsot. Ja? Jo pozīcijas balsojums jau izraisa jau šīs iespējas jums oponēt un rakstīt uz visām iespējamām iestādēm, lai es ceru, ka tagad arī prezidentam ir tavu taisūtījis ministru prezidentam un prezidentam arī šī vēstule. Es ceru, ka jums viņi zinā, man vismaz ir atsūtījis, esat lasījuši. Jūs gribat teikt, ka tur ir viss meli, ka tur ir demagoģija, ka tur ir vienkārši kaut kāds teātris sataisīts? Es domāju, ka nē. Tur zem katra vārda var parakstīties, ka tā ir taisnība. Un tad man ir jautājums. Tik un tā mēs paceļam savu roku. Ja? Bet kur tie mūsu tā sarkanā līnija, cik mēs varam būt nelietīgi pret savu sirdsapziņu un savu iekšējo pārliecību? Ja? Kā ievēlētam cilvēkam, jo jūs ievēlēt cilvēku, kas tiešām uz jums, jums uzticējās, krustiņas lika un tā tālāk. Un es tiešām
rīt es minēju, ja, kad es arī godīgi sakot iebilstu, un es nezinu, es vēl konsultēšos ar speciālistiem, ja, kad komisijas loceklus ja, aicina balsot, izteikties un vērtēt salīdzinājumu ar citiem pretendentiem, tas ir rupšs pārkāpums. Nu, tas ir rupšs pārkāpums, jūs pajautājat juristiem. Vai komisijas loceklis drīkst uzspiest savu viedokli otram komisijas loceklim? Vai pretendentam ir tiesības draudēt, ja, ja viņu neievēlēs, es sabruks Latvijā visu? Viņš konkrēti to ir pateicis. Es domāju, ka jūs to visu sadzirdēšu. Ja. Tas ir Latper, pārkāpums. Latperkungs, jums mans, laiks. Var pabeigt teikumu, protams. Es domāju, ka to teikumu es šodien varu pabeigt un tālāk neturpināt, jo man tas fars ir, godīgi sakot, piegriezies jau kā personībai, kā cilvēkam, jā, kā speciālistam. Jo te daudzi sēž komisijā, kas pa kultūru, godīgi sakot, neko nesaprot. Jā. Un ir ļoti interesanti, jā, kad jums brīdin, ka būs, nu, varbūt ne visai labi. Ja, nu, godīgi sakot, tā ir. Ja. Kāpēc mēs ieliekam amatā cilvēku, kuram nav vajadzīgās specialitātes? Nu, kāpēc, ja ir veselas augstskolas un ir cilvēki ar kompetentām zināšanām? Jo mēs jau nerunājam par profesionālo mākslu tikai un nerunājam par to, ka mums būs dēja kolektīva un kori, kuriem nomainīs diriģents un te kāds cits kaut ko darīs. Ak, tu mūs un Dievs jau. Mēs taču runājam par kultūru kopumā, kultūru vidi novadā. Kuri ir specifiski, ja, kuri ir kaut kādas tādas lietas, ja, bet nevis vienpusēji pieeja. Un es uzskatu, ka tā tēze, tas mērķis, lielais jaunums, ārprāts, kāds liels jaunums, ja, profesionālā mākslinieka koncertzālē, kuri ir piedodiet neatbilstoši koncertzāles statusam, turpat nav foajē, turpat nav, tur ir kāpņu laukums un aizņemtas visas telpas, jā, dolstāvs namā. Es domāju, ka to nosar pa koncertzāli vienkārši absurds. Nu, beidzam vienreiz šo marazmu te runāt, jo, ja kaut kāds skaistas vārds, kas neatbilst realitātei, absolūti neatbilst, un otrs ir profesionāli mākslinieki piesaistīšana. Nu, jūs man piedodiet, es pats nodarbojos ar šo mākslu. Tur vajag vienu cilvēka telefonu un jums sarunās gadu uz priekš. Dodiet lūdzu naudu. Un es tagad uzsaru vēlreiz. Pa kādu naudu, ja tā reklāma tiek taisīta televīzijā, radio, līdz šim iztērēto naudu par mājas lapām un visām pārējām lietām. Tā taču ir tērēta nauda. Lūdzu, es vienkārši lūdzu vispirms pajautāju, cik mums līdz šim ir šīs eksperiments, ko mēs gribam tagad darīt, ir izmaksājis. Ja? Jo tā taču nav jūsu nauda, jums ir kolosālas algas. Un jūs varat te mierīgi vīpsnāt, ja? Un jūs varat mierīgi te būt, nu, godīgi sakot, man neizprotam jūsu attieksmi. Ja? Maksājiet par to no savas kabats un apsīsimies, kāds tad būs jūsu balsojums. Man, atsimļot, nu, pietrūkst mani varbūt arī drusku pacientības runāt. Drusciņi varbūt pagaidu un vēl vienreiz varēsies runāt, vēl cits runātāji. Bet Platperkungs, manuprāt, daļa no šīs iztērētās naudas mājaslapu un citas lietas un informācija, nu, nav neliederīgi izlietot naudu, nu, nav. Jeruma kungs, lūdzu. Tas jau uzskata, ka mājas lapa ir kā patstāvīga vienība, viņa nav vajadzīga. Ķekava ir viena sadaļa, mājas lapa Ķekava, un kurā ir pa kultūru, var pļāpāt, nepārtraukt un veidot šajā kultūrā iekšā visu to mājas lapu. Kāpēc jābūt ir patstāvīgai kaut kādai šai vienai? Gan avīze, kā te būs, ka būšot avīze, jā, un būšot arī mājas lapa, un visā šitādi absurdi lēmumi. Mums ir jārunā par to, ka mums ir jāceļ novada kultūru un jāsaglabā viņas īpatnību. Ja? Tas no, pašdarbība ir tikai viens atzars, profesionālā māksla ir otrs atzariņš. A kopumā kultūra ir atlikušie 12 atzari, pa ko jādomā un jācīnās ir. Latperkungs, ja jūs esat pamanījis, tad sporta aģentūra ir savu mājaslapu jau sen, un neviens par to nebļauj. Ir katrai skolai ir savu mājaslapu, un arī tas ir normāli. Šodien arī pašvaldības policija ir savu mājaslapu, un arī tas ir normāli. Tā kā es neredzu, kur ir kāda problēma. Vārds Jeruma kungam. Priekšvētāji kungs, tad man jāsaka tā, jā. No jūsu mutskanēja kolosāli vārdi, jā. Nu, cita var klausīties tos pašdarbības kolektīvus divreiz gadā man jau līdz kaklam. Tie bija jūs teiktie vārdi. Tā ir, lūk, tā filozofija, jā. Jo, vai taču mums taču vajag profesionālo mākslu, lūk, tad būs baigā kultūra.
tie jūsu teiktie vārdi man personīgi, ja? Tad es ļoti atvainojos, kādi jūs attieksmi vispār pret kultūru. Atperkungs, ja es atskaņot jūsu teiktos vārdus manā kabinetā, un to, ko jūs teicāt šeit, ja? Nu tad piedodiet, tad kultūra ir platpers tajā dienā, kas bija otrais maijs vai kad tas bija manā kabinetā. Jūs par kultūru man varētu neko nestāstīt, jo jūs tiešām jūs uzvedību manās acīs, jūs kā profesori, un visi cieņi pazaudējāt manās acīs ar savu izrunāšanos. Es atvainojos. Tādiem vārdiem kultūrāls cilvēks tomēr nerunā. Pārtraudziet, lūdzu, tādas arustēpējas diskusijas parunājam. Jā. Ceram kungam. Tomēr no izskanējušā man īs ir atsevišķi lietas jākomentē. Man jādzīst, ka man ļoti nepatīkam, ka frakcijas ietveros izplatās slimība runāt puspatiesībās un pusmelos. Tīri, piemēram, atzinuma no vidas ministrijas un pašvaldību lietu ministrijas nav. Ir lūgums pēc informācijas. Es saku, droši vien jau kaut kādu 4. 5. Reizi publiski domas sēdē šo informāciju. Atgādāšu arī, kad Štālkungs izgāja visas kārtas un visi komisijas locekļi, kas bija piekrita, ka viņš iziet visas kārtas un tas tā ir noticis. Un es joprojām uzskatu, ka Štālkunga izvēles konkurss bija viens no pašiem atklātākiem, kāds vispār ir Ķekavas vēsturē bijis. Es neesmu pamanījis nevienu reklāmu televīzijā, ka Ķekavas kultūras aģentūrē divi vārds. Neesmu pamanījis nevienu reklāmu televīzijā. Un man arī, diemžēl, jāsaka, līdzīgi kā Robertam, man ir nopietnas šaubas par platpirkumu kā par kultūras cilvēku. Ir īpaši pēc situācijas, kas bija pēc domas sēdes turpināties joprojām ierakstam šajā telpā, kad Patver kungs atkārtot un vairāk kārtīgi izteicās visiem necenzētiem vārdiem. Un es atzīšos, ka man ir jocīgi, man kā ilgadējām pašdarbniekam, kā pašdarbības kultūras cilvēkam, ilgadējām kūristam, ir grūti uzklausīt no it kā cienījām cilvēku diriģenta, necenzēts vārdus un klausīties pēc tam, kā viņš sev uzskata par kultūras cilvēku, vienīgo pareizo ekspertu. Otrs punkts. Tas, kas ir raksturīgi, droši vien daļai no Ķekavas, kas atspoguļoja šajā Ķekavas godu pilsāņu vēstulē, kas atspoguļojās, par komentāru ir Laurai, bet es pieļauju, ka Laura pastaigājās kaut kur Ķekavas pagasta teritorijā, bijušajā Ķekavas pagasta teritorijā. Es tomēr vēlreiz gribu pateikt paldies tiem kolēģiem, ko mēs strādājam kopā un atgādināt tiem kolēģiem, ar ko mēs nestrādājam kopā, kad pašvaldība reforma ir notikusi un vismaz es un cik man ir bijusi saskarsme ar cilvēkiem, ko mēs strādājam kopā, tomēr skatās uz mūsu pašvaldību kā vienot novadu un necenšās dalīt atsevišķi vienu otru vai trešo daļu. Un vēl viena īpatnība, ko es esmu šajos divos gados pamanījis, varbūt atšķirībā no iepriekšējā perioda tieši Ķekavas pagastā, kad nu, iespējams vairāk bija tā indeve runāt. Es redzu, ka mēs strādājam ar rezultātu un ka mēs strādājam uz rezultātu orientēti. Un no šāda viedokļa man absolūti nebaida tas, kad pēc diviem gadiem cilvēki izvērtēs, vai viņi ir vairāk gribējuši runāt un dzirdēt skaistas runas, vai viņi vairāk grib sardzēt rezultātu. Un pirmie rezultāti nu, šodien būs vairākās vietās rezultātu redzēm. Paldies. Vārds Leišanek, kunga. Paldies. Jā, es neko jaunu nepateikšu, un arī tāpēc ilgi domāju, vai runāt, jo es pietiekoši daudz esmu uzrakstījis un runājis. Es gribu pateikt paldies ķekaviešiem, kas man iedrošināja tik daudz rakstīt un darīt. Paldies, ka jūs novērtējāt to darbu. Protams, ka es saņēmu arī nievas un dažādas citās nopelnumus, bet tas laikam piederās pie lietas. Bet es gribu pa vienu lietu. Laikam jau Ķekava parāda to pašu gājienu, kas kādreiz bija Saimā, kad bīdīja cauri Vilnīti. Tad mums tagad šeit ir tāds vietējais kultūras Vilnītis, ja, ar ko tas beidzās Vilnītim un Saimai mēs zinām. Nu, es varbūt ceru, ka tik ļauni nebūs, ka būs tie rezultāti un būs tā lielā kultūras lieta un ka tā reforma varbūt pēc šīs gājieniem sāpīgajiem, ko
ko izdarīja tie puniem, ko daboja gan, gan Ancāns, gan, gan pārējie deputāti, nu, padomās, ka reforma ir jātaisa, tomēr paņemot vērā ar, ar tiem cilvēkiem, kur ir uz vietas, ar tiem resursiem, kur ir, un tādī laikā, kurā tu dzīvā, ja? Un, un prasmē paprasīt no cilvēka darbu ir viena no vadītāja rādītājiem, nevis viņu atlaist un nopulgot. Nu, un nobeigumā es domāju, ka par balsojumu, man paldies tam, tam sestajam cilvēkam, kurš nobalsoja, nu, tas ir viņa, viņa paša izvēle, pausto publiski vai ne. Es domāju, ka ja es arī nepiedalīšos nākošajā balsojuma kārtā ne, vai piedalīšies, tas neko neizšķirs, jo līdz 5 saskaitī, nu šodien līdz 3 es protu, no jēgas te varbūt pat laiku tērēt, paldies. Paldies, Platperkungs, otrā reiz, es, 3 minūtes. Es gribu oponēt Jurim Jaramam, ja, ja nu kāds melo, tad tikai tas, nu, gudī sakot, es neesmu starp meļiem, un ja es meloju, tad lūdzu pasaku, kurā es vietā meloju. Es nolasīšu Ancānu uzrakstīto. Strauja augusts kultūras aģentūras atpazīstamība uzsākt atpazīstamības un informācijas akcijas ārpus Ķekavas novada iekavās. Latvijas televīzija, Latvijas rādio, žurnāls ir citi radioskajiem aidījumi un tā tālāk un tā tālāk. Es izmantoju pieminot televīziju Ancānu teikto, tad viņš tur kaut ko tur sagrozīs. Ja? Tas ir viens otrs. Es nepātraucu, Juri. Es cietos, es ļoti gribēju tev pātraukt. Latviešu tautas dziesmās ir vēl daudz skaistāku vārdu par to, ko es pateicu. Un es neatkāpjos no tā attiecīgā brīdī šos vārdus lieto arī televīziju, masu mediju, jā, ja viņi iederās kontekstā. Ja, ja tev šis vārds nepatīk, nu neklausies. Neklausies. Un, un nevajag pārmest, ka es esmu rupšs. Es domāju, ka šī, šī rūpība izraisies no tā, ka es prasīju deputātam ar kādām tiesībām. Viņš masu medijos pateica, ka jāsalauž ir Ķekavā Platper bastions kultūras. Es pajautāju, ar to viss sākās. Tā vajadzēja varbūt tās tos pieminēt, kad jūsu piemēram, pozīcijas deputāts atļaujas arī būt. Rupšs, netaktisks, ja, un kāds viņš vārds te lietoja, kas ir bija. Es domāju, ka tas viss ir ļoti, ļoti jauk. Ja. Šajā kontekstā, kā es pateicu, es varu atkārtot vārdus, kas attiec uz Roberta kabinetā noteikto. Es, es parakstos, un es gribu vēlreiz arī skaļi tos vārdus pateikt. Ir jomas, Robert, kurus tu nepārvaldi un ieklausies, lūdzu, citu viedoklī. Nevar būt tā, ka tikai tā, kā es domāju un kā es saku, tā būs taisnība. Nu, nav tā dzīvē. Tāpēc jau Latvija ar tik zem ir, ka mēs gribam savi jau pa katru cenu. Šis projekts jau nav Ancāna projekts. Šis projekts ir, diemžēl, koalīcijas un Jura Jaroma projekts. Ielikt savus cilvēkus jau. Piecus no malas. Pirmsvēlēšanas solījumos, ja, vismaz es teicu, es rūpēšos visiem spēkiem, lai Ķekavas pamat iedzīvotāji, kuriem nav darba, kuri varētu dabūt darbu šeit. Es domāju, ka sekretāri Lietved varēja atrast šeit pat ļoti labu cilvēku, kas ar labām izglītībām. Informācijas centrā, ja, es piedāvāju cilvēku ar 5 valodas zināšanām, perfektām, augstākā līmenī, ja, cilvēku ar to, kuram ir izglītība, kas ir beigusi augstskolu. Ja. Nu, nu, tā, lai būtu cilvēks, kas var satikt un runāt jebkurā valodā savotā. Nu, nevajag tāds sev. Vajag savējos sabotiet. Savējos vajag ielikt. Un ielikt savējo vispirms kā to un tad to pārējo. Tā ir koalīcijas darbība, bet jautājums, vai tas ir vislabākais risinājums? Nu, nav. Un tāpēc nevajag šeit taisīt vienkārši teātri. Mēs pašlaik tiešām jau paliekam jau, nu, es nezinu, varbūt tās jau nesaprotam daudziem cilvēkiem, par ko mēs te runājam. Koalīcija izdomāja, ja, viens otru te ručī un, un, un cilā tās rokas, kaut gan ir pārkāpumu, pārkāpumu galā. Nu, viss, nu, un, un mēs lūdzam novērš šos pārkāpumus, viņas nenovērš. Ja. Tad kur ir sirdsapziņa cilvēkam? Jūs taču ievēlēt tautu. Nu, jūs ievēlēt tautu. Paldies Platperkungam, bet es šobrīd, tā kā manas vārds tika pieminēts, gribētu atbildēt, kad tomēr, jā, neesu ideālais un baigais speciālists, ļoti liels speciālists kultūras jomā, un tādēļ
Bet nedaudz vairāk ar diviem gadiem. Mums bija koalīcija arī nedaudz citā sastāvā, kurā bija arī Latperkungs. Uzskatot viņu par augstu speciālistu kultūrā, mēs uzticējām viņam vadīt kultūras izglītības komiteju. Un viņam bija vislielākās pretensijas par kultūras aģentūru. Un man tiešām bija cerības, ka Latperkungs ķersies tajā lietai klāt un to lietu līdz galam arī izdarīs. Bet šodien es ar pilnu atbildību varu pateikt, ka Latperkungs ir labs mūziķis, labs diriģents, labs pasniedzējs, iespējams, nezinu. Bet kā politiķis viņš var tikai runāt, apkārt un nekādu rezultātu nebija. Pusgada laikā nekādu rezultātu nebija. Diemžēl tā nu bija lielajam speciālistam. Tā nu sanāca. Tagad varat atbildēt, ja ir ko teikt. Es gribu oponēt, jā, par šiem vārdiem, un es domāju, ka nevajag runāt nepatiesību. Vispirms man neļau neko darīt, un jau novembrī man bija tāds aicinājums sakarā ar interešu konfliktu atstāt savu amatu, jā, un tikai iemeslu nevarēja atrast. Iemesls bija 7. Pants, knābā, jā, tur likumos, ka man arī interešu konflikts ir, jo es strādāju ar vīrukori, Un mana sieva arī strādā ar sievkoru, un līdz ar to es nevaru neko darīt. Ja? Tas ir viens. Un tad man lūdza, nu godīgi sakot tā, man ir jurists klāt un Roberts, ja, un man skaloja smadzen, ziko, nu, tas bija novembra sākumā, starp citu. Ja? Nu, lūdzu, nu, tu saproti, nu, mēs rakstīsim vēstuli, noskaidrosim. Ja? Es, nu, nenoskaidros, ziniet kāpēc? Tāpēc, ka es pateicu, ko ar vadīšu pa veltu. Un tad aprāvās tas. Nu, tad beigās nu atrada iemeslu man ar 1. Martu atbrīvot. Ja? Es ļoti atvainos. Varbūt mēs runāsim es par dienas kārtību. Es nepārtraucu Ivanu Pihto tevi. Labrakums, mēs neatrums. Nerunājam tagad par dienas kārtību. Es stāstu, es atbildu, jūs, man atmeloja. Jūs sakat, ka jūs esat kulturālais cilvēks, jā, bet jāciņā arī citus deputātus. Laiks ir jau 9. Stunda jau. Piedodiet jau, tad... Vai dieviņā sēdz ilgs tik ilgi, kam ir izteikt visi viedokļi jau, jo jums nav pacietības, jūs varat atstāt sēdi. Jums neviens šeit neliek sēdēt līdz 9. Tā, nu... Es gribu pabeigt tomēr, jā. Latvērkums pabeidz teikumu, jā, bet es gribu pabeigt tomēr. Tā ir vienkārši ir, es uzskatu, nu godīgi sakot, jau robežojas ar nelietību, jā. Es 7 mēnešus, mēs paņemiet visus tos projekts, kas ir, cik daudz jautājumu nebija izdarīt. Bija jāpārliek visi novadi, no pagasta uz novadiem un tā tālāk, un tā joprojām. Komisija to ļoti labi zina. Un mans lūgums bija 6. Novembrī. Es iedevu struktūrālās izmaiņas aģentūrā. Jā, es joprojām uzskatu. Aģentūrā jābūt direktoram, jā, lietvede juriste, Un grāmatvede, viss birojā pietiek, un pārējo visu dara, struktūra vienība vadītāji. Tas bija mans lūgums. Ja? Dols tautas namu nepārvērst pa koncertzāli, bet tas ir sajietu nams, jo mēs par to cīnījāmies. Tur ir konferences, sapulces un viss pārējais, bet nevis mākslas pulciņu pārējais, atstāt šo namu tādu, kādu mēs viņu gribējām. Tas netika izpildīts. Jums tas pat neinteresē, jums bija vajadzība savu, variantu to bīrīt. Jo manējais bija ekonomiski daudz izdevīgāks un daudz lētāks. Un es līdz šodien nesaprotu, kāpēc ir sabiedrisko attiecību speciālists aģentūra, ja mums ir divi jau tāpat pieņemti. Ja? Projektu vadītāji, es visu laiku jums to saku, projektu vadītāji citās kultūras aģentūrās pie kultūras ministrijas arī šodien Rīgā strādā uz līgumiem. Vajag projektu, lūdzu, noslēdz līgumu, par to viņam samaksā tā, visi kārtībā. Es atbildu uz jautājumu. Ir... Nevis es nedarīju, bet man neļauj neko darīt. Es visu laiku jau lūdzu, arī man pārmeta Veispāla kungs, ja? Vajag tur, vajadzēja šito, neļāva mūsu koalīcijas sapulcēs. Ko es te runāju, ko es te daru savot? Jūs pat negribējāt saprast to, kad es... Piedāvāju jums un uzliku uz papīra, arī finansiāli es pateicu, ka mēs zaudējam pārpa 49 tūkstoši gadā tikai tāpēc vien, ka ir birojā šie 5 cilvēki. Tā, Platperkungs, paldies. Nē, es ja negribu vairāk. Ja es pareizi atceros, es tad jūs negribu... tikreiz jūs tikāties ar aģentūras toreizējo vadītāju un gatavojāt kopējus plānus. Man tāds kaut kāds, cik es atceros, jūs vispār izvērīties, tikties ar toreiz aģentūras vadītājiem, runāt par kaut kādām restruktūrizācijām vai reorganizācijām. Nu, godīgi sakot, jā, arī man iepriekšējā doma sēdēs pārmetumu, kas ir bijis, jā, par to laiku, kad es biju pirmajā sasaukumā, jums arī nepatiesība jūs pateicāt par mani. Es nebiju kultūras komitejas vadītājs, toreiz bija Šulce Dace bija. Kura varēja visu darīt. Man bija šeit jāklausās, ka es neesmu kaut ko jau toreiz darījis. Jūs man piedodiet. Tas bija no jūsu muts.
Es nebiju komitejas priekšsētājs. Tāpēc lūdzu atvainojieties un atsauciet es no... Nē, jums jāizlabo protokolā, tāpēc, ka tas tekstu iekšā ir. Es nebiju komitejas vadītājs un lūdzu beidziet mani apmelot. Es no 75. Gada šeit strādāju un cīnos par to, lai būtu te kaut kāda kultūra vīdes zolīta kopā ar visiem, neuzstājot un neinteresējotos godīgi sakot, ko citi dara. Atšķirībā no varbūt no kāda cita. Es darīju savu darbu apzināt un es saprotu, ko es daru. Es par to arī cīnos kopā ar tiem cilvēkiem, ar ko es kopā esmu strādājis. Un būdams komitejas priekšsētājs, man neļāva praktiski nevienu lielu reformu izdarīt, jo es uzreiz pateicu, jā, kūkuma ir jāatlaiž, tas bija mans vērtējums, jo viņi neatbilst tam amatam, kad viņu Roberts patvarīgi pieņēma viņu pats, pateica un pēpiņ pieņēma uz mutisko lūgumu. Nevis te doma... Un vai deputātiem ir vēl kādam, kas... Man ir Navas kungs, lūdzu. Jā, paldies. Jūs tik viss daudz runājat, ir interesants lietas, bet es gribu pateikt, Rubins kundze tur teica, ka viņi satika dažādas cilvēks. Es arī satika daudz cilvēks, un daudz cilvēku man zvanīja, un teica, paldies domē par pareizu izvēli, kad daudz darbinieki zvanīja, kas strādā kultūras jomā, teica, paldies, mēs esam gatavi turpināt darbu zem jūsu izvēlētā vadītāja. Saku, cilvēks zvanā man internetā atnāk, parakstīt vēstuli 147 cilvēku šodien un izteicu paldies par izdarīt mūsu secinājumu. Tad es domāju, ka es nesu izdarījis neko ļaunu izvēlēt mūsu pretendentu uz kultūras aģentūras vadītāju vietu. Paldies, kolēģi, jums par rezultātu. Paldies. Man deputātiem ir vēl. Vai kāds vēl vēlās izteikties? Mums... Ir divi valsts skatīšanas komisijas locekļi mums ir klāt, ir sagatavot biļeteni. Jā. Biļeteni ir gatava, ko es varētu iedot? Lūdzu, parakstīt. Nu, ja debatēs vairāk neviens nav pieteicies, tad pārtraucam debatas. Un sākam balsošanas procedūru. Valsts skaitīšanas komisijas locekļi sagatavo biļetenus, protokolu. Parakstās tikai divi, un trešā locekļa vietā ievākt vienkārši švītriņu parakstēt. Pārsot, Kamēr viņi sakārtos biļetenes, mēs sēžam. Urna ir, kur lūdzu ir urna? Atrādiet, ka viņa ir tukša. Tur ir, es jums iedevu 16 biļetenes. Balsošanas biļeteni ir identiski tiem, kur bija iepriekšējo reizi.
tikai šoreiz ir izlabots Lauma Žilko uzvārds pareiz uzrakstīts, tā kā iepriekšreiz nodrukātos izmantot nevar, jo tajos bija drukas kļūda, un to varētu šķirt, ja arī būs kaut kādas. Ja kas. Otrais pretendents izteica vēlēšanos nepiedalīties šobrīd. Vēl vakarā, jo cilvēkam mājās jātiek. Balsošanas kārtība, kā iepriekš, pa vienam nāk iekšā, pa vienam durviem iekšā, pa otrām ārā. Jā, man ir priekšlikums, ka tiešām biļetenis pirms 19. kabineta tad nāk šeit un iemest, jo šeit kamera... Jā, jā. Otrādā virzienā, kā mēs gājām. Pie 19. kabineta durvīm stāv viens komisijas loceklis, otrs šeit. Ir vēl novērotāji var palikt šajā zālē, lai redzētu, kas te notiek. Pretendentam gan nevajadzētu palikt.
Tā, turpinām sēdi. Cienījamie balsu skaitīšanas komisijas locekļi. Vai esat gatavi ziņot par rezultātiem? Jā, varam. Tad ziņoju, saprotu, Volkoviča kungs lūdzu. Jā, nolasīju. Otra, lasījuma balsu skaitīšana komisija protokols. 2011. gada, 30. jūnijā. Balsu skaitīšanas komisija paredzinās par balsošanas urnā ir aizzīmogotā un 13 balsošanas biļetienas ir gatavot balsošanai. Balsošana biļetieni bija izdalītie klātiesošiem deputātiem. Atverot balsošanas urnu, tā jāatrodas 13 balsošanas biļetieni. Pārbaudot balsošanas biļetieni, konstatēts, ka visi 13 biļetieni ir derīgi. Biļetieni, kuri bija atzīti par nederīgiem, nebija. Par Signi Sniedzi nobalsojuši divi deputāti. Par Arturu Ancānu nobalsojuši 11 deputāti. Pamatojoties uz balsošanas rezultātiem, Kiekavas kultūras aģentūras direktora amatam izvirzīt Arturs Ancāns. Cienījamie deputāti, mums ir jāturpina sēde. Un jāapstiprina šis balsošanas rezultāts ar sagatavoto lēmumu projektu, kur sagatavoja lēmumu projektā ierakstāms ir Artur Ancāna vārds un uzvārds un personas kods. Mums būs, tad būs Kāro Jārgrīnberg. Tad lēmuma projekta nosaukums ir par Ancānu Nīcevs un Čekavs novada pašvaldības kultūras aģentūras direktora amatā. Pamatojas likuma par pašvaldībām 21. pānta 1. daļas 9. punktu, publiska aģentūra likuma 20. pānta 2. daļas 4. punktu un ņemot vērā balsu skaitīšanas rezultātu. Čekavs novada doma aizklāt balsot, noliem iecelt Arturu Ancānu. Par Čekavas novada pašvaldības kultūras aģentūras direktoru. Ar 2011. gada 1. jūlija lēmums stājas spēkā tā pieņemšanas brīdī. Personas kods es nenolasu, bet tie ir personas dati. Aicinu balsot par šo lēmumu projektu. Apstiprinām balsu skaitīšanas komisijas rezultātus. Balsojam, kurš ir par? Žilko, Beļins, Skaisters, Jaroms, Jurtis, Krūmiš, Oldek, Piktals, Volkovičs, Veispāls, Madinals, kurš pret? Pret nav atturās, Lēšelnieks un Variks. Paldies. Dodu vārdu Arturam Ancānam. Jā, es gribēju pateikt divas lietas un paldies par doto vārdu. Pirmkārt, es vēlos pateikt paldies tiem darbiniekiem, kas izteica man atbalstu, tiem iedzīvotājiem, kas izteica atbalstu. Es gribu teikt arī paldies tiem darbiniekiem, kuri bija godīgi un neizteica man atbalstu. Un es gribu izteikt paldies arī tiem darbiniekiem, kuri bija drosmīgi un izteica godīgi savu viedokli pret manu kandidatūru. Paldies jums par doto uzticību. Un vārdsakot paldies, jo zināmā mērā šo balsojumu es arī tomēr, nestoties uz šodien, ļoti, ļoti daudz dzirdēt tās negatīvās informācijas, es tomēr uztveru, kā atbalsta turpmākam darbam un uzticības kredītu, kas man ir jātaisno tuvākajā laikā.
Otra lieta, ko es gribēju pateikt, es gribēju atvainoties visiem tiem cilvēkiem, kuriem pirmkārt, es zinu, ka ir pietiekami daudz šodien, kas ir klausījušies un skatījušies šo sēdi, un es patiešām ceru, ka ne tikai Ķekavas novadā, bet vispār Latvijā mēs cilvēki spētu sākt domāt par saturu, par patiesākām vērtībām, un mazāk runāt par formu. Šodien mēs runājām ļoti daudz, izceļot savu personību, un iespējams, ka pār mums valda kaut kāda lepnība, bet un iespējams, ka tas ir bijis manas īpašības, kuru dēļ ir bijuši pietiekami daudz darbinieki, kuriem es neesmu paticis šajā pusgadā, un es gribu atvainoties par to, ja es esmu bijis tāds, Un es gribētu teikt, ka es uzaicinu visus tos darbiniekus, ar kuriem, viņuprāt, man ir bijušas konflikta attiecības, sākt mūsu attiecības veidot no baltas lapas. Paldies. Paldies. Tātad novēlējums ir tiešām Arturam sākt darbu no baltas lapas un tomēr uzlabot attiecības ar tiem darbiniekiem, kuriem neizdevās atrast kontaktu dažādu iemeslu dēļ, un būt vairāk cilvēcīgam attiecībās un saprast šos darbiniekus, bet arī realizēt, nospraukt tos plānus un tuvākā laikā sagatavot nepieciešamos dokumentus, tad mēs varam domāt apstiprināt gan nolikumu, gan cenrādi, gan arī izskatīt jautājumu par reorganizācijas plānu, kādam viņam būtu jāizskatās, ņemot vērā šo laiku, kas ir pagājis no tā brīža, kad mēs viņu apstiprinājām. Un, protams, arī izvērtēt, vai otro pretendentu, kurš kandidēja, nevajadzētu piesaistīt sev palīgā. Paldies. Jarum kungs, lūdzu. Jā, es droši vien vairāk kolēģu vārdā varu teikt, kad, ka mēs dzirdējām gan komisijā, gan šeit Tansāna kunga sūlījumu neizmantot vadītāja vietnieka pozīciju, kas atbrīvosies gadījumu, nu, kas tagad ir atbrīvosies viņam kļūstot par vadītāju. Es katrās ņēmu no savas puses netur viņu pie šeit solījumu, viņš ir iestādes vadītājs un pēc saviem ieskatiem var izraudzīties, aizpildīt, neaizpildīt un ar ko aizpildīt šo pozīciju. Paldies. Tā. Paldies, cienījumi deputāti. Paldies tie 38 skatītāji, kur mūs šobrīd skatās tiešraidē un vispārējie. Veiksmi mums darbā, sēdi slēdzu.